Mēs ieklausīsimies Svēto rakstu lasījumā no vecās derības otrās Mozus grāmatas, kur trešajā nodaļā no pirmā panta tā ir teikts. Mozus ganīja savas sievas tēva Midjānas priestera Jetrus avis. Viņš dzina avis pāri tuksnesim, un nonāca pie Dieva kalna Horeba. Un uguns liesmā viņam parādījās kunga eņģelis no ērkšķa krūma. Viņš raudzējās un redzi, ērkšķa krūms dega ugunī, bet nesadega. Un Mozus teica, pieiešu jau apskatīt šo lielo parādību. Kāpēc ērkšķu krūms nesadeg? Un kungs ieraudzēja, ka viņš nāk klāt, lai redzētu. Un Dievs sauca viņam no ērkšķu krūma, Mozu, Mozu. Un tas teica, es te. Tad viņš teica, netuvojies, noauj zandeles no savām kājām, jo vieta, kur tu stāvi, ir svēta zeme. Viņš teica, es esmu tava tēva dievs, Ābrahama dievs, Īzaka dievs un Jēkaba dievs. Un Mūzus paslēpa savu seju, jo baidījās palūkoties uz Dievu. Un kungs teica, redzēt es redzēju manas tautas apspiestību Ēģiptē, un es dzirdēju viņus brēcam par vagariem, jo es zinu viņu ciešanas. Es esmu nācis izglābt viņus no ēģiptiešiem un aizvest viņus no tās zemes uz labu un plašu zemi, uz zemi, kur plūst piens un medus, uz kānāniešu un hetiešu un amoriešu un periziešu un hiviešu un jebūsiešu vietām. Un redzi, tagad pie manis ir nonākusi Izraēla dēlu brēkšana, un es esmu redzējis arī spaidus, ar ko ēģiptieši tos apspiež. Un tagad, ej, es tevi sūtīšu pie faraona, un tu izvedīsi manu tautu Izraēla dēlus no Ēģiptes. Bet Mūzes teica Dievam, kas es tāds esmu, ka man jāiet pie faraona un jāizved Izraēla dēli no Ēģiptes? Un viņš teica, es taču būšu ar tevi. Un šī tev ir zīme, ka es tevi esmu sūtījis, ka tu izvedīsi tautu no Ēģiptes, jūs kalposiet Dievam šajā kalnā. Bet Mozus teica Dievam, redzi, es atnākšu pie Izraēla dēliem un teikšu tiem, pie jums mani ir sūtījis jūsu tēvu Dievs. Bet viņi man jautās, kāds ir viņa vārds? Ko lai es tiem saku? Un Dievs teica Mozum, es esmu, kas es esmu. Viņš teica, tā saka Izraēla dēliem, esošais mani pie jums ir sūtījis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Žēlastība jums un miers lien no Dieva, mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Šis stāsts par Mūzu un degošo krūmu, ko tikko dzirdējām, protams, ir daudzu senatnīgu, brīnumainu, mistisku simbolu piepildīts. Tāpat kā daudzi Bībeles stāsti, bet ne tikai. Tur ir arī kaut kas stāstīts par mums. Arī tāpat kā daudzos Bībeles stāstos, protams, vai ne? Bet tātad Mūzus gana āvis.
Un to dzirdot, kaut kur jau mūsos varbūt pašā sākumā pazib doma, ka te droši vien ir kāda norāde uz kādu tiltu pretī kādam citam ganam, kas tiek dēvēts un kas sevi dēvē par labo ganu. Un tā nav nepareiza doma. Patiesi Mūzus tāds ir Izraela tautai. Viņš to ved pretī tam jaunajam, svaigajam, patiesajam, pretī savas tautas patiesajai vietai. Mums tās ir Kristus. Savukārt Mūzus te savai tautai ir kā šīs tā laika jaunās patiesās Dieva atklāsmes reprezentants, pilnīgi noteikti. Bet ko vēl? Šis tik daudzslāņainais stāsts mums liek saprast. Mēs saprotam, ka tā pilnīgi noteikti nav tāda ikdienišķa pieredze, ko šeit sastop Mūzes. Varbūt mums tā tāda būtu. Jo varbūt mēs atšķirībā no Mūzes vienkārši neievērotu, kad caur šo degošo krūmu uz mums runā Dievs. Jā, mūsu ērkšķu krūmi un avju ganīšana bija ikdiena. Šādus ērkšķu krūmus Mūzes noteikti augstajās un tumšajās naktīs ir bieži izmantoju uguns iekuršanai. Bet tagad šis krūms deg pats un nesadeg. Nesadeg, tā ir kāda tātad īpaša uguns. Varbūt varam jautāt, kā tad tas notika? Ka Mūzes pamanīja, vispār pamanīja, ka šis ērkšķu krums ir īpašs. Pazīstamais ebreja rabīns Lorenz Kušners par šo stāstu raksta, Dievs vēlējās redzēt, vai Mūzus spēs patiešām ieraudzīt, saskatīt šo ērkšķu krūmu. Tikai tad, kad Mūzus šim krūmam patiesi pievērsa savu uzmanību, Dievs Mūzu uzrunāja. Šī stāsta atslēga ir tieši uzmanības pievēršanā tam, kas ir ap mums. Spējā vērot. Ja mēs to varam, tad spējam ieraudzīt brīnumu it visā. Tad Dievs uz mums runā no itin visa. Jo pastāv cits realitātes līmenis tepat, kur mēs esam, un mēs to ieraugam tikai vērojot, pievēršot uzmanību. Tik tālu šis rabīns Lorenz Kušners. Tātad Mūzes būtu varējis, ieraugot šo degošo krūmu, vienkārši padomāt, no jā, no krūms ir aizdedzies. Acīm redzot, tur bija kāda dzirkstele, savs ērkšķu krūms tuksnesī. Nav nekas neparasts, protams. Un tomēr Mūzes spēja patiesi ieraudzīt to, kas notiek šajā dziļākajā esības līmenī. Mūzum šī fiziskā uguns, par ko te ir runāts, atklāja iekšējo uguni, kas deg visā dzīvajā, kas uztur pie dzīvības. Mēs zinām, ka fiziskai ugunī ir, protams, nepieciešams kāds materiāls, ko tā var sadedzināt, pārveidot, transformēt. Bet tajā pašā laikā visā dzīvajā arī mūsos katrā ir kāds uguns elements, kas uztur mums pie dzīvības, un tā nav tikai poētiska runāšana. To varētu nosaukt par ēterisko elementu, ko saskata Mūzes. Un jā, arī to var kā izrādās saskatīt. Mūzes šeit saskata dziļāk.
kaut ko vairāk nekā parasti mēs. Viņam piemīt tajā situācijā tas, ko mēs varētu dēvēt par patiesi meditatīvu, kontemplatīvu skatu. Jau senajā pasaulē cilvēki saprata, ka viss kosmos patiesībā ir piepildīts ar dievišķu garu, kas dod dzīvību. Un mūsu šajā savā spējā pieredzēt Dieva uzrunu, šajā brīdī sajūt šo dievišķo visu lietu centru, kas viņu uzrunā no šī degošā krūma. Viņā ir interese, zinātkāre. Viņš domā, kā te ir teikts, piešu jau apskatīt šo lielo parādību, kāpēc ērkšķu krūms nesadeg. Un viņš tiek uzrunāts. Dievs sauc viņu vārdā, Mūzu, Mūzu. Šī personīgā uzruna ir kaut kas ļoti īpašs, tā norāda uz personīgo saikni, ko piedāvā Dievs cilvēkam jau savā veidā tajā brīdī un kas vēlāk pilnībā īstenosies Kristu. Bet Mūzes vēl ir tilns pretītam. Dievs atklājas Mūzum ar vārdiem, es esmu tava tēva Dievs, Ābrahama Dievs, Īzaka Dievs, Jēkaba Dievs. Bet Mūzum ar to nepietiek. Viņam ir nepieciešams zināt par Dieva tagadnību, šodienību. Tādēļ viņš vaicā tālāk, redzi, es atnākšu pie Izraēla dēliem un teikšu tiem, pie jums mani ir sūtījis jūsu tēvu Dievs, bet viņi man jautās, kāds ir viņa vārds, ko lai es tiem saku? Bet vai tad Dievs uz to jau iepriekš tikko neatbildēja? Jā, tā taču bija, vai ne? Un tomēr, Mūzum nepietiek ar senām formulām, kas nāk no iepriekšējām paudzēm. Viņš prasa, meklē tālāk. Viņš vaicā pēc tā, kas ir Dievs šodien? Un uz to var būt tikai šī viena atbilde. Es esmu, kas es esmu. Centrālais eksistences spēks, lielais universa es, atklāj sevi zemes un universa daudzveidībā. Tas atklājas cilvēka dvēselē esošais. Tas ārpus kā neeksistē nekas, kas ir dzīves. Kad Mūzes noauj kurpes, viņš atklāja. Tajā brīdī viņš atklāja, ka zeme, uz kuras viņš stāv, ir svēta. Ka zeme patiesībā visu laiku zem viņa kājām ir bijusi un ir svēta. Mūsu dzīve tik bieži ir piepildīta ar ierastu, varbūt komfortablu rutīnu, Un tas varbūt ir iemesls tam, kāpēc mēs nespējam pieredzēt brīnumaino dievišķo, kas arvien ir mums visapkārt. Un mēs tā arī nenoaujam kājas tādā simbolu valodā sakot. Tas nozīmē, ka mums pietrūkst bieži vien šīs godbiģīgās, kontemplatīvās, meditatīvās attieksmes vienkārši pret esošo. Jā, šis stāsts runā par Dievu, kurš atklājas un cilvēku uzrunā tā ikdienā, vienkāršajā, parastajā, dabiskajā. Pazīstamā amerikāņu teoloģija un rakstniece Barbara Brown Taylor saka,
ka Dievu nevar ieslodzīt, ievietot kādās svētās vietās un ka saskārsme ar Dievu nav ierobežojama tikai saistībā ar kādiem svētiem cilvēkiem. Viņa raksta, cilvēki sastop Dievu zem kokiem, pie upēm, tuksnešos. Dievs atklāj sevi vējā, zvaigžņotās debesīs, degošos krūmos, svešiniekos. Un, kad cilvēks vēlas uzzināt kaut ko vairāk par Dievu, tad Kristus tam saka mācīties no puķēm laukā, no putniem debesīs, no maizes rauga, no strādniekiem vīna kalnā. Bībeles sarakstītāji ticēja, ka mēs iemācāmies par Dievu, pievēršot uzmanību pasaulei, dabai, tāpat kā rakstiem. Bieži mums ir tendence atdalīt lietas savstarpēji šķirtās kategorijās – miesu no gara, sakrālo no sekulārā, baznīcu no pasaules. Pat nepadomājot dziļāk par to, cilvēki nereti iedomājas, ka arī Dievs darbojas šajās mūsu savstarpēji lietu nošķirošajās kategorijās. Mēs iedomājamies, ka atradīsim Dievu baznīcā un nevis tirgus laukumā. Mēs meklējam gudrību svētās grāmatās, bet nespējam ieskatīties un lasīt paša Dieva radībā. Mēs apmeklējam kristīgus un garīgus pasākumus, lai klausītos skolotājos un mācītājos, bet nespējam mācīties no cilvēkiem, ar kuriem esam kopā ikdienā. No bērniem, ģimenēm, paši no sevis. Bet mūsu dzīve patiesībā sastāv no mirkļiem, kuros ar vienu notiek kaut kas brīnumains. Kuros runā Dievs, aicinot mūs būt līdzdalīgiem sevī, savā es esmu. Angļu rakstniece Elizabeth Barrett Browning kādā dzejolī raksta, zeme ir piepildīta ar debesīm, un katrā krūmā liesmo pats Dievs. Tomēr tikai tas, kurš to ierauga, noauj savas kurpes. Jā, ir cita pasaule, kura ir apslēpta tajā pašā pasaulē, pie kuras esam pieraduši. Mēs to atklājam, ka spējam vienkārši vērot, pievērst uzmanību tam, kas vienkārši ir. Varbūt Dievs gaida, kad mēs tā apstāsimies un ieraudzīsim, jā, to, kas vienkārši ir. Un, protams, tas nav vienkārši. Jo kā lielais dzejnieks Rūmī ir rakstījis, ik katrs var ieraudzīt neredzamo, bet tikai tik daudz, cik skaidra ir tā sirds. Un te mēs nonākam pie jautājumiem par to, ko baznīca vienmēr runā par mīlestību, skaidrību, ticību. Vai tāds bija šis cilvēks Mozus? Vai viņam šīs iezīmes piemita? Patiesībā jau Mozus pirms tam bija noslepkavojis kādu eģiptieti un tagad izvairījās no soda, no eģiptiešu atriebības. Diez vai viņā bija kaut kāds lielais iekšējais miers.
bet ar to visu. Ar to visu savas esības samazglotību, kāda ir arī mums tik bieži. Lai arī neesam nevienu nogalinājuši, neesam bijuši tādās peripētajās iesaistīti. Iekšēji jau arī mums ir līdzīgas sajūtas bieži vien, vai ne? Un tomēr viņš pilnīgi noteikti vēro, meklē. Viņā ir godbijība, un tas ļauj viņam sajust Dieva uzrunu un ļauj saņemt šo mērķi vest aiz sevis savu tautu. Arī mums katram tik dažādajās dzīves situācijās Dievs piedāvā pieredzēt, saskatīt šo dzīvības uguni sev apkārt, it visā, kurā mūs uzrunā viņš, lielais es esmu, esošais, un tu esi daļa no tā. Amen.